Sveicināt skatītāji! Jūs ekrānos raidījums Spriedara Delfi un studijā es, Alīna Lastovska. Krievijas prezidents Vladimirs Putins lēmis atzīt Doņeckas un Luhanskas tā dēvēto republiku neatkarību. Tāpat Putins uzdevis nodrošināt tur, kā viņš to pats nosauca, miera uzturēšanu. Rietumvalstis šādu rīcību asi nosoda un runā par jaunām sankcijām. Arī Latvija uzsver, ka starptautiskā sabiedrība rēģēs stingri un spērs maksimāli spēcīgus soļus Krievijas agresijas pārtraukšanai un palīdzības sniegšanai Ukrainai. Par to, kā situācija varētu attīstīties un kādi ir instrumenti rietumvalstīm, lai tiešām ietekmētu Krievijas rīcību, par to mēs šodien diskutēsim ar Austrumeiropas politikas pētījumu centra pētnieku Mārci Balodi. Labdien! Labdien! Un attālināti mums ir pievienojusies Saimes Eiropas lietu komisijas priekšsādātāja Vita Terauda no apvienības attīstībai par. Labdien! Labdien! Nu, vispirms tad par šo pašu situāciju pasludināt šo Luhanskas un Doņeckas, nu, tā dēvēto republiku neatkarību, miera uzturēšanu, nu, ir dažādi viedokļi jau dzirdēt, un tas jau ir nosaukts par iebrukumu Ukrainā, nu, ja mēs uzskatām, ka Donbass ir Ukrainas daļa, nu, tad tiešām mēs varam teikt, Baloža kungs, ka iebrukums Ukrainā ir sācies. Principā, es domāju, šāds apgalvojums nebūtu nepamatots, ņemot vērā pašreizējo situāciju, jo šis, diemžēl, ir kārtējs atgādinājums tam, ka Krievija ir agresīva valsts un tā īsteno agresīvu ārpolitiku. Un Krievijas ārpolitiskā nostāja nav balstīta pieņēmumā, ka katrai valstī neatkarīgi no sava izmēra vai savas atrašanās vietas ir pašai tiesības lemt savu likteni. Un šādā veidā Krievija ar vakardienas paziņojumiem Krievija faktiski mēģina turpināt Ukrainas sadalīšanu. Un faktiski ievelkot šīs te atdalītās teritorijas, tā dēvētās separātiskās republikas jau tuvāk Krievijai, attālinot tās vēl vairāk no Ukrainas, kas, saprotams, ir pretstatā starptautiski pieņemtajām normām un arī likumdošanai par to, kā vispār ir jārīkojas šādās situācijās. Tāpēc kopumā, diemžēl, bet šeit, es domāju, arī vēl ir pāragri runāt par Krievijas agresijas mazināšanos vai kādu deeskalāciju šajā situācijā. Nu, bet tas, ka tas ir tāds nozīmīgs solis šī konflikta attīstīšanā, nu, to mēs varam saprast un teikt, bet, nu, iepriekš eksperti ir izteikušies par to, ka tāda plašā militārā invāzija ir maz ticama, kā jūs teiktu, nu, šie soļi, kas tagad sperti vai liecina, ka tomēr, nu, varētu būt arī tāda plaša militārā invāzija. Problēma ar plašu militāru invāziju ir tas, ka tā visbiežāk var atvērt Pandoras lādi, kas ir pilna ar daudziem nezināmajiem. Taču, ja runa ir, piemēram, jau par mazāka mēroga operācijām vai uzbrukumu, piemēram, sagrāvjot savā kontrolē, vai vismaz pasludinot šo te pašpasludināto republiku neatkarību un tad ievadot tur mieru uzturēšanas spēkus, tādā veidā, saprotams, ir iespējams mazināt šādas te operācijas riskus, un šeit arī uzreiz ir jānorāda, ka saistībā ar abām divām republikām pastāv būtisks izaicinājums. Proti, jau vairākus gadus separātisti pretendē uz visu, gan Doņeckas, gan Luganskas administratīvo apgabalu teritorijām, no kurām lielu vai pat lielāko daļu kontrolē Ukraina. Līdz ar to, pat ar vakardienas paziņojumu joprojām pastāv risks, ka var izveidoties reāla konfrontācija starp bruņotajiem spēkiem. Un šeit arī pastāv iespēja, ka var notikt mēģinājums, principā, pārņemt kontrolē visu apgabalu administratīvās teritorijas, ne tikai pašreiz kontrolētās separatistiskās. Jā, par tām robežām jau arī bija diskusija, jau bija paziņojumi, bet es pirms Tērauds kundze, ko jūs teiktu? Šis tāds ir pavērsiena punkts šajā saspīlējumā, un vai mēs varam tad te runāt par iebrukumu sākumu? Diemžēl es domāju, ka mēs runājam par iebrukumu sākumu. Šis ir noteikti nopietns pavērsiens, tā rīcība atzīstot neatkarību šiem Ukrainas apgabaliem ir klajā pretrunā ar nu, tik daudz starptautiskām normām, Minskas vienošanās un pārējo, kam sekoja, protams, karaspēka ieiešana it kā mieram, bet praktiski ir šie atvērtie jautājumi, par kuriem Baloža kungs runāja, kad mieru uzturēt kurā teritorijā? Tanī daļā, kur separātisti kontrolē situāciju vai tanī daļā, kuru uzskata separātisti par savu daļu. Šī ir jau militāra konfrontācija, šis ir jau uzbrukums sākums, un mums ir jāspēj adekvāti uz to arī reaģēt starptautiskajā līmenī.
Jā, par to reakciju. Nu, tad Eiropas Savienības ārlietu ministri otrdien jau plāno noteikt sankcijas tātad. Un, nu, tā atbilde būs sankciju formā, jau par to ir pateiks, nu, kuru mērogu tad izlems ministri. Un, kā jums tad šķiet, vai izdosies tiešām vienbalsīgi vienoties un vai tās sankcijas tiešām būs pietiekami stingras, nu, lai liktu Krievijai varbūt apdomāties vēl? Vienbalsīgi ir jāvienojas. Tāda ir procedūra Eiropas Savienībā. Tā, kad notiek būs vienbalsīga vienošanās. Jautājums ir par to, kāds būs sankciju apmērs. Vai viņš būs minimāls, vai viņš būs maksimāls, pilnīgs. Manuprāt, sankciju apmēram ir jābūt tādam, kas ir sāpīgs, kas liek pārdomāt šo agresijas soli un kavēs spērt nākamos iespējamos soļus. Proti, ir jābūt samērīgai reakcijai esošajam starptautisko tiesību pārkāpumam. Man tas nozīmē gan individuālas sankcijas, gan iespējams kaut ko no tām ekonomiskām sankcijām, par ko ir bijis runa par šo pilno spēcīgo sankciju buķeti. Visticamāk tās nebūs vēl, kā saka, maksimālās sankcijas, bet viņām ir jābūt gana daudz un gana sāpīgām, lai viņas būtu ar cerību uz kaut kādu efektivitāti šai situācijā. Jūs teicāt, ka visticamāk tās nebūs maksimālās sankcijas. Kāpēc tā? Es domāju, ka šeit vēl tiek novērtēts nākamo soļu iespējamība. Ko, ja mēs tagad ar maksimālo rīkojamies, kāds efekts tam būs uz lēmumu pieņemšanu par nākamajiem soļiem? Vai tam būs atrošs efekts, ko varētu gribēt, vai tieši otro tam būs atbrīvojošs efekts? Lūk, mēs tāpatās jau ciešam no šīm sankcijām, mums ir brīvas rokas, ko darīt tālāk. Un tieši šīs brīvās rokas tālākam uzbrukumam neviens nevēlās, manuprāt, redzēt. Balošikums, kā jums liekas, tad, nu, kādas, ko mēs varam sagaidīt un vai tas sankcijas tiešām ietekmēs lēmumu Krievijas rīcību? Es domāju, pirmais un svarīgākais jautājums ir tas, ka sankcijām ir patiešām jābūt spēcīgām un kā jau arī tika minēts, sāpīgām. Es domāju, divi iemesli dēļ. Pirmkārt un galvenokārt, šobrīd ir runa par starptautisko tiesību pārkāpumu, un uz šādiem gadījumiem ir jārēģē nekavējoties un spēcīgi, taču samērīgi, jo, zinām, mērā sodam ir jāsakrīt ar nodarījumu. Un šādas starptautisko tiesību pārkāpumus nedrīkst atsākt nesodītus. Te ir runa arī par sava konkurentu vai Krievijas gadījumā varbūt pat pretinieka iedrošināšanu, ja reakcija nav pilnvērtīga. Un otrkārt, Krievija pati šobrīd testē Rietumvalstu gatavību, īpaši Eiropas valstu gatavību, piemērot sankcijas. Rietumvalsts kopumā daudz brīdināja Krieviju par to, kas notiks, ja Krievija izvērsīs lielu mērogu uzbrukumu Ukrainai. Taču šobrīd Krievija ir izvēlējusies savā ziņā mērenāku pieeju, nenotiek plaša mērogu uzbrukums, fizisks uzbrukums visai Ukrainai. Līdz ar to Krievija arī taustās, cik tālu Eiropas valsts ir gatavs iet. Respektīvi, tā, jūs teiktu, ka tā Krievijas taktika ir tāda nogaidoša. Pamēģināsim, paskatīsimies, ja brēģēs nepietiekami, uzbruksim plašāk? Krievijas taktika kopumā ir meklēt ievainojumības. Tas ir viens no principiem Krievijas ārpolitikā, ne tikai attiecībā uz Ukrainu vai uz mūsu reģionu, bet vispār pasaulē. Un šī ir vienotām situācijām, kad Krievija provocē un pēc tam vēro reakciju, tīpaši paļaujoties ar to, ka Eiropas valstīs ir, ja ne valsts, tad kādā gadījumā ir arī politiski spēki, kuri ir noskaņot samierinieciskāk, neobligāti samierinieciski, bet samierinieciskāk pret Krieviju, un kur attiecīgi var mēģināt bremzēt šo te procesu, sankciju ieviešanas procesu un mēģināt mīkstināt Krievijas iespējamās sekas. Līdz ar to Krievija tādā veidā var pārbaudīt, uz ko Rietumvalsts patiesībā ir gatavs, īpaši gadījumos, kad konflikts ir ar mazāku intensitāti. Teraudas kundze, es vēl gribētu prasīt bez sankcijām, vai Rietumvalstu rokās vēl ir kādi instrumenti, nu, kā varētu rīkoties, lai mazinātu tās agresijas, varbūt pakāpi vai man vispār to novērstu? Eiropas rokās ir daudz instrumentu, un sankcijas pret agresoru ir viens no izmantojamiem instrumentiem šajā situācijā. Bet Eiropā ir ļoti daudz citi instrumenti, kas, manuprāt, būtu jāizmanto, lai maksimāli atbalstītu Ukrainu, lai viņi spētu cīnīties pret agresoru un lai nekristu atpakaļ
ekonomikas attīstībā vai neciestu paralēli no visām citām problēmām, ko izraisa agresija savā teritorijā. Eiropā ir finansiāli iespējams atbalstīt, par ko ir jau pieņemti lēmumi par ārkārtas situācijas atbalstu aizdevumu formās Ukrainai. Tas ir ārkārtīgi svarīgi, ka mēs palīdzam Ukrainas ekonomikai noturēties šajā situācijā. Ir arī citas atbalstu formas palīdzēt ar materiālu tehnisko pusi no aizsardzības, vai tas būtu bruņojums, kas palīdz atvairīt agresoru, vai tas būtu cita veida atbalsts, apmācības, cita veida ekipējumi, kas kļūst nepieciešams šādās situācijās. Tāpēc, man liekas, ir ārkārtīgi svarīgi, ka mēs runājam ne tikai par sankcijām pret agresoru, bet arī par atbalstu Ukrainai pārciest šo situāciju. Jā, tad Ukrainas prezidents Zelenskis jau aicinājis rietumus sniegt tad skaidru atbalstu Ukrainai, bet Tāraudz kundze, kā, nu, jūs kā saimas deputāti varbūt jūs esat informēti par to, ko dara arī ārlietu ministrija. Mēs tad esam ciešā kontaktā ar Ukrainu, lai tiešām prasītu, ko viņam vajag, un lai mēs kā valsts arī sniedzam atsevišķu palīdzību, vai tikai Eiropas Savienības ietvaros? Tik, cik mums ir bijušas ar ārlietu ministriju diskusijas Eiropas lietu komisijā, es esmu guvusi pārliecību, ka ārlietu ministrija ļoti cieši sadarbojās tieši ar Ukrainu, ir komunikācijā un darbs Eiropas līmenī nav vienīgais, kas notiek šeit. Ir arī tieši kontakts un sarunas par to, ko un kā Latvija var līdzēt šai situācijai. Un jūsu ieskatā, ko mēs varētu līdzēt? Man liekas, ka mums ir daudz iespējas ne tikai darīt, ko mēs jau tagad darām, izrādām visa veida publisku morālu atbalstu, bet mums ir iespēja, tā kā aizsardzības ministrija dara, sūtīt ieročus un ekipējumu. Mums ir iespēja uzklausīt, kas ir vajadzīgs bruņotajiem spēkiem Ukrainā un saprast, kā mēs varam piedalīties palīdzības sniegšanā. Mums ir iespēja turpināt Ukrainai palīdzēt iet to reformu ceļu, ko viņi ir izvēlējušies. Tas ir ceļš pretī Eiropas Savienības dalībvalsts statusam. Un tur ir jau rinda programma, kuras Ukraina īsteno, kur Latvijā ir loma, vai tā būtu pretkorekcija vai tiesasvaru stiprināšana. Mums ir svarīgi turpināt atbalstu visās šīs jomās, jo tas gala mērķis Ukrainai nav mainījies, neskatoties uz šī brīža situāciju. Un tas gala mērķis Ukrainai ir suverēna neatkarīga valsts Eiropas sastāvā. Kā jums liekas šī tāda palīdzība Ukrainai, tam ir izšķiroša būtiska nozīme vai tas ir tāds solidaritātes atbalsta žests vairāk? Palīdzība Ukrainai ir tieši instruments, kā arī viens no pareizāk instrumentiem, kā atturēt Krieviju no rīcības, jo stiprinot Ukrainas spēju aizstāvēt sevi, un šeit ir runa ne tikai par bruņojumu un par militārām tehnoloģijām kā tādām, taču vispār palīdzot stiprināt visas Ukrainas spēju pašai par sevi pastāvēt, sevi aizsargāt un nodrošināties par dažādām krīzes situācijām, tiek palielināts likmes gadījumā, ja Krievija izvērš plašāku agresiju pret Ukrainu, ka Ukraina pati ir spējīga par sevi parūpēties, piemēram, šeit varbūt runa arī par atbalstu, piemēram, humanitāro atbalstu. Ja piemēram, tiek vērsts uzbrukums pret visu Ukrainu, var veidoties bēgļu plūsmas, ar kurām pat Ukraina var nebūt īsti spējīga tik galā. Tāpat ir informatīvais atbalsts, piemēram, tīpaši rietumos aktīvi skaidrojot Ukrainas pozīciju un Ukrainā notiekošo, tīpaši attiecībā uz pēdējā laikā notikušajām, no, pareizāk izskanējušajiem gan Krievijas, gan separatistu apvainojumiem Ukrainas virzienā par dažādām provokācijām, un tieši lai palīdzētu atspēkot šādus te vēstījumus un lai tie neiesakņotos sabiedrībā. Mēs daudz runājam par to, ka tad jābūt atbalstam un tad rietumiem jārēģē saliedēti, tai rīcībai jābūt nu, tad vienotāju nostāju, otrdien arī tiks izziņots ASV un Lielbritānijas sankcijas, bet Tāraudz kundze, nu, mēs zinām, Eiropas Savienībā mēdz būt dažādi viedokļi, tādi radikālāki, mazāk radikāli kaut kādās konkrētās situācijās, nu, kā jums šķiet, nu, visi būs gana stingri šajā jautājumā atbildot uz Krievijas agresiju? Nu, jautājums, vai kaut kas ir gana stingrs, ir ļoti subjektīvs spriedums. Protams, visi Eiropas Savienības lēmumi šādos jautājumos, viņi ir vienbalsīgi pieņemami lēmumi. Tāpēc ir ārkārtīgi svarīgi, ka mēs, kā Latvija, esam klāt šais lēmumos ar mūsu
skaļu un dzirdam balsi par to, kāds ir vēlamais Eiropas Savienības lēmumu saturs. Un šeit es esmu gandarīta, ka tā balss, kas skan no Latvijas, ir par to, kad ir maksimāli jāatbalsta Ukraina, ka tām sankcijām ir jābūt stingrām, kad mēs nevaram vienkārši ar simboliskiem žestiem nodarboties, ka šis ir laiks, kad ir nepieciešama rīcība un rīcība, kas ir jūtama agresora pusē. Tagad es ceru, ka Latvijas balss skanēs pietiekami skaidri, kas rezultēsies ar tiešām samērīgi sāpīgām sankcijām. Ja mēs runājam vēl par jautājumu, nu izskanēja daudz versiju, kas varētu notikt un ietekmēt arī mūs, piemēram, enerģētikas jomā, ja tiešām sākas saspīlējums, kā jūs redzat, kādas galvenās nu, tiešām sekas varētu būt Latvijai šajā jautājumā? Pieņemot, ka Ukrainā sākas liela mēroga saspīlējums, tīpaši fiziskā bruņotā formā, primāri risks, es domāju, Latvijas gadījumā ir saistīts pirmkārt ar kiberdraudiem, jo šeit ir iespējams, ka šie kiberdraudi pat netikt obligāti vērsti pret mums, bet tie varētu būt vērsti pret Ukrainu un tie varētu, teiksim, pa ķēdīt nonākt arī līdz mums. Arī informatīvais spiediens tieši ar mērķi sabiedrībā vai nu atspēkot Ukrainas un Rietumvalsts nostāju, vai arī tieši attaisnot un veidot atbalstu Krievijas ārpolitikai, saprotam, šī ir politika, ko Krievija īsteno jau gadiem. Un tāpat pastāv arī, teiksim, humanitārās problēmas un to riski, piemēram, veidojas bēgļu plūsmas, tās plūst uz rietumiem, uz rietumu Eiropu, un iespējams arī tas atsauktos arī uz mums. Kas attiecas uz fizisku apdraudējumu, es domāju, šeit vismaz pašlaik tas apdraudējums nav tik būtisks, taču, saprotams, ir jādomā arī pašiem par savu aizsardzību, un šis nav laiks, kad noteikti var atļauties zaudēt modrību. Raudas kundze, nu vai mēs esam gatavi arī šiem riskiem? Nu, jūs saimā esat apsprieduši un ko mēs tad darīsim, ja tiešām sāksies liela mēroga tādas iebrukums? Es domāju, ka Balošs kungs jau iezīmē šo situāciju, ka pat, ja agresija ir tikai Krievijas pret Ukrainas, tās sekas mēs jutīsim visi. Ja mēs ieviešam stingras un vēl stingrākas sankcijas pret Krieviju, sankcijas ir sāpīgas abām pusēm, un tāpēc arī mēs jutīsim savā ekonomikā sekas no šādām sankcijām. Mēs esam visu laiku informatīvā kara apstākļos. Es domāju, mēs redzēsim ļoti lielu pieplūdumu ar vēstījumiem no Krievijas, un mūsu informatīvā telpa šobrīd mums pašiem ir jādomā, kā viņu stiprināt. Kā viņu stiprināt, varbūt darot tādas lietas, kuras mēs esam izvairījušās darīt, piemēram, mūsu komunikācija ar mūsu iedzīvotājiem Krievu valodā. Šeit ir daudzas lietas, kas kļūst akūtas Krievijas agresijas gadījumā pret Ukrainu un akūti risināms arī Latvijā. Tad jūs pieļaujat, ka varētu šoreiz nu, rosināt, plašāk uzrunāt tad arī krievu valodīgos iedzīvotājus tieši krievu valodā Latvijā? Es domāju, šis ir brīdis, kad ir nepieciešams vēlreiz apskatīties, kā mēs to daram. Vai tas, ko mēs daram caur LSMLV, caur Latvijas rādio, vai tas sasniedz pietiekam daudz cilvēkus, kā mēs varam palielināt šo sasniedzamību. Tajā auditorijas daļā Latvijā, kas patērē mēdīs krievu valodā. Bet kopumā jūs minējāt diezgan daudz risku, diezgan tāds plašs spektrs, gan ekonomiski, gan arī cita veida riski. Nu, mums ir kādas iespējas tos minimizēt vai jau ir par vēlu par to runāt? Par to runāt nekad nav par vēlu, un es domāju, savā ziņā gal galā pastāv arī teicams, ka neviena krīze nedrīkst palaist garām neizmantot. Es domāju, šeit arī pozitīvā gadījumā, no pozitīvu skatu punktu skatoties, ir jāņem vērā to, ka Krievijas ārpolitika ir fundamentāli tēmēta uz ievainojumību meklēšanu un izmantošanu, un tāpēc mums ir jābūt zināmam mērā arī paškritiskiem, un mums ir jāmeklē pašiem savas ievainojumības, pirms tās kāds cits ir atredzis, un pašiem arī, saprotams, jāstrādā pie tā, lai tās novērstu. Tas ir jautājums ne tikai Latvijai nacionālā līmenī, bet arī Eiropas Savienības un arī NATO līmenī, un tas skar ne tikai, saprotams, bruņotos spēkus, bet arī, piemēram, mūsu spējas aizsargāt mūsu pašu kibertelpu vai strateģisko infrastruktūru. Un tā skatā arī sabiedrības drošība, kas īpaši, teiksim, ja tas ir attiecināms
uz valsts komunikāciju ar iedzīvotājiem un arī uz sabiedrības integrāciju. Faktiski šādā kontekstā kļūst arī par drošības jautājumu. Jūs minējāt jau par to Krievijas stratēģiju meklēt tādu ievainojamāko, nu, tādu vietu. Un es gribētu iespēlēt šeit vienu citātu no mūsu raidījuma gada nogalē, ko pie mums teica eksprezidenta Vaira Vīķa Freiberga. Un tad, kad visi būs izšausminājušies un izbrīnījušies par šo nekaunību, tad viņš ar cēlu žestu varēs teikt, bet nu redziet, es te piekāpšos mazliet. Es te mazliet piekāpšos, es ļoti diplomātiski, es esmu gatavs diplomātiskam sarunām, es te ļoti piekāpšos, bet jums no savas puses to ties man ir jādod, tātad viņš prasīs visu kūku un dabūs vienu kūkas gabalu, kuru viņš visu laiku tīkojas ar šo stratēģiju. Tad Vaira Vīķa Freiberga ieskicē arī to Putina stratēģiju. Nu, ir pagājis laiks kopš šīs intervijas. Mēs varam teikt, ka prasīs visu kūku, bet kaut kādu gabalu jau ir dabūjis, tā Raudas kundze. Es nezinu, vai jau ir dabūjis, bet es domāju, ka šeit mēs redzam, ka Putins ļoti mēģina tēmēt uz ievainojamību, ko viņš saskata Eiropas Savienībā, kad Eiropas Savienībā ir 27 valstis, kurām katrā ir nedaudz atšķirīgs redzējums par to, kā starptautiskajā politikā strādāt ar Krieviju. Un šis ir, es domāju, tas risks, ko Vaira Vīķa Freiberga apraksta, ka ar šiem lieliem draudiem, ar šiem lieliem agresijas žestiem, tomēr kaut kāds kūkas gabaliņš paliks pāri, kas ir tas, kas ir visu laiku gribēts. Vai tas ir kaut kāds nu, pastāvīgs apdraudējums Ukrainas teritoriālai integritātei, vai tas ir, piemēram, uz Ukrainas fona notiekošās attīstības Baltkrievijā, kas tuvinātu Baltkrieviju Krievijai un veidot jaunu, varētu teikt, sabiedroto sadarbības tuvu formu. Un es domāju, šīs ir lietas, kuras varētu klasificēt kā to mazo hūkas gabaliņu, ko var no šīs situācijas iedomāties izspiest. Kā jūs komentētu šos izteikumus, vai tiešām jūsuprāt, jau Putins kaut ko ar savu stratēģiju ir panācis to, ko viņš ir gribējis? Es domāju, zināmas panākumus viņam ir izdevies sasniegt, ņemot vērā biežās rietumvalstu līderu vizītes pie viņa un savā ziņā arī Doņetskas un Luganskas atzīšanu un potenciāli arī iekļaušanu Krievijas sastāvā, taču pirmkārt tās nav uzvaras, tie ir mazi panākumi, kuri, es domāju, Kremļa prioritāšu sarakstā nebūtu nav augšgalā. Kremļa prioritāšu augšgalā ir Krievijas atrašanās faktiski vienā līmenī ar ASV, lai Krievija būtu viena no dominējošajām noteicošajām valstīm pasaulē un tai būtu pašai savu ekskluzīvo interešu sfēru Eiropā. Un, kas attiec uz pašreizējo situāciju, Krievijai tie nosacītie mazie ieguvumi vai panākumi nekādā mērā neremdinās Krievijas apetīti. Galgalā Krievijas ambīcijas ir globālas faktiski. Un, zinām, mērā arī šobrīd Krievijas šos te ieguvumus savās rokās tur rietumu valsts, rietumu pasaule. Respektīvi, ja tiks pieļaut šo te Doņetskas un Luganskas teritoriju, faktiski nesodīta neatkarības iegūšana vai pat vēlāk iekļaušana Krievijas sastāvā, tā Krievijai tiešām jau būs, tā būs Krievijas ģeopolitiska uzvara, zinām mērā, jo Krievija būs spējusi būt agresīva pret savām kaimiņu valstīm, tīpaši pret Ukrainu, un pretī īsti nesaņemot nekādas sankcijas, nekādus sodamērus. Un tādā veidā Krievija būs tieši atradusi kārtējo ievainojumību rietumvalstu, īpaši Eiropas valstu, spējā vienoties un spējā veidot vienotu politiku attiecībās ar Krieviju. Un tas, vai Krievija jutīsies sodīt vai nesodīta, to noteikti sankcijas un tas nosodījums, principā, par ko mēs runājam. Jā, faktiski Krievija šobrīd meklē to, uz ko Rietumvalsts ir gatavs un kā tās ir gatavs un spējīgas galvenais atbildēt šādā te situācijā, kad Krievijas bruņotie spēki ir faktiski lielā mērā ielenkuši Ukrainu. Un Krievijas publisko amatpersonu paziņoja, faktiski noklāja visu spektru, sākot no diplomātiskiem, beidzot līdz pat izteikt agresīviem. Un, lūk, un šī ir situācija, kurā Krievija ir, pareizāk Kremlis, ir apzināti nostādījis rietumu pasauli. Jā, nedaudz jūs, Taraudas kundze, jau pieminējāt Baltkrieviju, un es gribētu arī par to aspektu nedaudz parunāt. Nu, mēs zinām, ka Krievija tur ir izvietojusi lielus militāros spēkus. Nu, vai jūs piekritat, ka, nu, faktiski, nu, Krievija kaut kādā mērā pat ir kontrolē šo arī teritoriju, un, nu, ka tur tie spēki var palikt, nu,
uz tādu ļoti nenoteiktu laiku un kādas tam būtu sekas? Nu, šobrīd izskatās, ka tie spēki nesteidz atvilkties, kā bija domāts pēc pēdiņās militārām mācībām. Jā, protams, ja izrādās, ka viņi tur paliek, tā ir problēma arī mums drošībai. Ja izrādās, ka spēki tur paliek un zem šo spēku draudzīgā lietusarga sāk notikt citas lietas, piemēram, referendumu, piemēram, tuvināšanās Krievijai, jā, šis ir paralēls problēmas Ukrainai pašas par sevi problēmas. Ko jūs teiktu par to, ko mums, nu, kā Latvijai, kā tādai robežu valstī pie robežas ar Baltkrieviju nozīmē šo spēku klātbūtni Baltkrievijā? Tas tiešākajā mērā ir apdraudējums mūsu visa reģiona drošība, jo attiecībā uz Baltkrieviju šobrīd jau ir pamats runāt par to, ka Baltkrievija ir Kremļa kabatā. Un Baltkrievijas patstāvība, tīpaši režīma patstāvība, kas attiecas uz ārpolitiku un uz drošības politiku, šī te patstāvība ir ļoti sarukusi, faktiski līdz minimumam, lai gan, un ir, es domāju, arī reāls pamats apšaubīt jebkādu patstāvību šajos jautājumos, un, principā, šī patstāvība beidzas ar Lukašenkas spēju, un viņa režīma spēja nāk klajā ar publiskiem paziņojumiem, taču, kas attiecas, ir īpaši uz Krievijas bruņoto spēku izvietošanu, šo lēmumu gal galā pieņems Kremlī. Un Baltkrievijas režīmam faktiski būs ar to vienkārši izskatot, būs jāsamierinās. Saprotams, viņiem ir nosacītas ietekmes sfīras, taču tas drīzāk ir laika jautājums, un Kremls pilnībā saprot, ka Baltkrievijai šobrīd arī nav citas izējas. Attiecība, visi tiltē ietumiem ir faktiski nodedzināti, un Kremls var mierīgi izspēlēt savu spēli Baltkrievijā. Un vēl viens jautājums ir tas, nu, ka Krievijā, mēs zinām, ir tik neviennozīmīgs atbalsts arī Putina rīcībai, un nevis, nu, tur ir arī opozīcija, kas neatbalsta šādu, nu, iespējams, iebrukumu sākumu. Tērauds kundze, kā jums šķiet, nu, tai opozīcijai Krievijai ir kāda nozīme šīs situācijas attīstībā vai tas, ka daļa iedzīvotāja neatbalsta šādu Putina rīcību, neko nenozīmēs? Šeit ir tiešām jāprasa tiem, kas var efektīvāk sekot Krievijas iekšpolitikai nekā es varu. Tai pašā laikā es domāju, ka jebkura vadītāja galvā notiek kalkulācija, ko var un ko nevar izdarīt, ko cilvēki par to domās pat autoritīvās valstīs, ko domās iedzīvotāji. Un šī vienmēr ir daļa no kalkulācijas. Cik viņa ir nozīmīga daļa Putinam šobrīd, man diemžēl ir iespējas, ka tā nav ļoti nozīmīga daļa, bet tas nenozīmē, ka tas varētu, ka varētu nekļūt par nozīmīgu daļu, ja Krievijas cilvēki paši ir skaļāki ar neapmierinātību par to, kas notiek. Jo, ja mēs runājam par sankcijas, tieši ekonomikas sankcijas, nu, varētu skārt arī tieši iedzīvotājus Krievijā. Kā jums šķiet, nu, vai tas var raisīt Baložu kungs tādu lielāku neapmierinātību un tiešām opozīcijas varbūt mobilizēšanos? Pastāv reāls risks, ka tas var vairot neapmierinātību, jo Krievijas iekšpolitikā šobrīd jau tā ir novērojama, vairāk ņemam neapmierinātību tieši ar ekonomisko situāciju, cenas kāpj, inflācija arī kāpj, taču algas nekādā mērā netiek līdzi. Un, saprotams, pie šādiem te jau tā nelabvēlīgiem apstākļiem pieskaitot vēl smagas ekonomiskas sankcijas, šeit pastāv reāla iespēja, ka sabiedrībā var tikt vairot šādu neapmierinātību, un kas ir interesanti atkāpi no, teiksim, iepriekš Krievijā vērojamām tendencēm, ka šāda tā ekonomiskā neapmierinātība var skart jau arī lojālo sabiedrību zaļu, respektīvi. Neapmierināti var kļūt ne tikai tie, kuri parasti ir, vienkārši izskaties, parasti ir neapmierināti ar Kremļa politiku, taču pat tie, kas balso par varas partijām, kuras kopumā vērtē valsts vadību kā vēlam un kā atbalstošu. Tad kaut kādā mērā varētu teikt, ka nu, šis iespējams no vienas puses varētu nu, veicināt politiskās pārmaiņas Krievijā? Es domāju, par politiskām pārmaiņām Krievijā šobrīd vēl ir pārāk runāt. Autoritārām valstīm ir tendence izolēt sabiedrību no jebkāda veida politiska aktīvismu un spējām ietekmēt politisko procesu. Saprotams, sabiedrība ir zināma nozīme un sabiedrības vērtējumam par noteikošo ir nosacīta vērtība, tīpaši autoritāru līderu
Personīgais ieskatos, taču kopumā, īpaši Krievijā, režīmu veido ļoti šaurs cilvēku lokus un režīmu mugurkaulu veido drošības dienas, jeb tā dēvētais siloviki. Jā, jūs minējat drošības dienas, un tiešām pirmdien bija interesants tāds fragments tieši Krievijas drošības padomes sēdē, ko mēs parādīsim arī skatītājiem, un tad es nedaudz patulkošu. Значит, в противном случае вы предлагаете начать переговорный процесс? Нет, я... Или признавать суверенитет их? А я... Говорите прямо. Я поддержу предложение о признании... Поддержу или поддерживаю? Говорите прямо, Сергей. Поддерживаю предложение... Так и скажите, да, так, да или нет. Говорю, да? Поддерживаю предложение... о вхождении Донецкой и Луганской народных республик в состав Российской Федерации. Да, мы об этом не говорим, мы этого не обсуждаем. Мы говорим о признании их независимости или нет. Jā, tur saruna vēl turpinās, tā ir saruna ar Putinu un Krievijas tad ārējas izlūkošanas dienas direktoru Sergeju Norišķinu, kas iepriekš ieņemas arī citus svarīgus amatus Krievijā, un tad viņi parunā to, kas notiek, un Putins aicina runāt skaidro valodu, un tad Norišķins pasaka, ka atbalstīs Doņeckas un Luganskas pievienošanu Krievijai, uz ko Putins atbild, ka par to nemaz nerunā. Nu, un tāda interesanta priekš Krievijas, man liekas, saruna izvēršās. Ko jūs teiktu, Taraudas kundze, par ko tas liecina? Par to, ka nu, tās darbības nav saskaņots, vai varbūt tiešām Nariškins jau runā par turpmākiem soļiem, kas ir gaidīti? Nu, kas tas ir? Man ir grūti novērtēt, kas tas ir. Bet ir skaidrs, ka cilvēks ir ļoti tā saka, nervos un nedaudz dezorientāts jautājumā, par kuru konkrēti runā. Tīši, netīši, grūti zināt. Es domāju, ka šeit ir, mēs redzam, ka amatpersonas, kas tika sapulcinātas, lai par šo diskutētu, nav visas vienā komforta līmenī ar to diskusiju. Un ir nervozitāte, kam piekrist, ir varbūt sajukums, kurā brīdī, kurā cēlienā šobrīd teātrs notiek, pirmā, otrā vai trešā. Tā kā es pārāk daudz šeit nevaru interpretēt, bet man vismaz ir skaidrs, ka mēs redzam, kad arī tiem cilvēkiem ap Putinu, kurus viņš ir tagad iesaistījis līdzatbildībā par šiem lēmumiem, ka tur noteikti visos nav komforta līmenis ar notikušo. Ko jūs teikt, ja ārējas izlūkošanas dienas direktors tik ļoti, vai nu sapinies, vai tiešām tik ļoti uztraucās, vai tiešām nav izsakojis, kurā posmā atrodas Krievija, par ko tas liecina? Es domāju, tas liecina par to, ka visi klātesošie, lai gan iespējams nav vienas prātas par notiekošo, taču viņi visi kā viens ļoti labi saprot, cik nopietni vai cik atbildīgi ir šī situācija, ka šis ir ģeopolitisks notikums un rezultātā pat lūk ārējās izlūkošanas dienas priekšnieks ir spējīgs samulst. Un tāpēc es domāju, ka šeit pamatā pie vainas ir nervozitāte un pārteikšanās nepiemērotā brīdī, nepiemērotā vietā. Taču, saprotams, Krievijas uzstādījums vai rīcība turpmāk tas nekādā mērā neietekmēs. Bet tas neliecina par kaut kādām nesaskaņām jūsu prāts starp dažādiem dienestēm vai par to, ka varbūt kāds nebija informēts par to, kas notiek? Es domāju, nesaskaņas starp dienestēm savā ziņā, es domāju, īpaši Krievijas režīmā ir faktiski nenovēršams. Tā vienmēr kaut kādas domsarpības pastāvēs galvenokārt mēģinot sadalīt visu šo te pīrāgu. Taču, es domāju, šis konkrētais gadījums drīzāk apliecina nervozitāti, nevis mēģinājumu kaut kādā mērā izlocīties vai izlīst no situācijas. Ja mēs nedaudz turpinam runāt par to, kā varētu situācija attīstīties, tad Ukrainas aizsardzības ministrs apsūdzēs Putinu jau mēģinājumu atdzīvināt PSRS. Ko jūs teiktu, Taraudas kundze, par ko liecina šie visi soļi un ko tad mēs varam sagaidīt nākotnē? Es domāju, ka Putinas runas vakar sākums, kur viņš pārrakstīja gan vēsturi, gan iezīmēja, varētu teikt, savu vīziju, liecina, ka mēs noteikti neesam šeit kaut kādā projekta noslēguma fāzē.
Mēs esam Krievijas prāta sākuma fāze lielām pārmaiņām, ko Krievija vēlētos redzēt. Un tā šobrīd ir mūsu atbildība, kā mēs, kā rietumi, kā starptautisku tiesību sistēmas atbalstītāji, kā mēs rēģējam uz šiem izaicinājumiem. Šeit nebūtu nav beidzies knapi, manuprāt, ir sācies situācija. Ko jūs teiktu? Es pilnībā piekrītu, un es piekrītu arī Ukrainas amatpersonu paziņojumiem par to, ka Krievija, jo Krievija faktiski fundamentāli vēlas atjaunot PSRS neobligāti zem vienotu karoga, taču Krievija noteikti vēlas faktiski Eiropas kartē novilkt retnu līniju, lai pateiktu, ka viss, kas atrodas uz austrumiem no šīs te līnijas, tas ir Krievijas īpašums, ja ne fiziski, tad katrā gadījumā Krievija ir vistiešākās un faktiski vienīgās tiesības noteikt šo te valstu uzvedību, tīpaši ārpolitikā un drošības politikā. Bet pavisam īsi noslēgumā, nu, ņemot vērā šo visu situāciju un to, ka mēs runājam, ka rietumu valstu sankcijām reakcija ir ietekme, mums ir jājūtās apdraudētiem pašlaik vai ne? Es domāju, pirmkārt un galvenokārt ir jāsaglabā vēsts prāts. Nav pamata krist panikā un savā ziņā panika ir tas, ka tieši ko Kremlis vēlas. Taču vienlaiks, nepārprotam, ir jāsaglabā modrība un ir arī jāatceras, un diemžēl šis notikums ir kārtējs atgādinājums Krievijas agresīvai ārpolitikai un agresīviem nodomiem vispār uz mūsu reģionu kopumā un uz Eiropu kopumā. Teraudas kundze, jūs piekratat, saglabājam tad modrību, bet arī vēsu prātu, nekritam panikā? Noteikti nekritam panikā. Atceramies, ka mēs tomēr esam gan daļa no NATO, gan no Eiropas Savienības, kad mums ir ļoti, ļoti daudz sabiedroto. Šai situācijā, man liekas, ir gan modrība mūsu pusē, gan apziņa, ka šai situācijā vislabākais, kā sev palīdzēt, ir palīdzēt Ukrainai. Tik, cik mēs varam, tik plaši, cik mēs varam. Un arī daļa no mūsu modrības ir skats uz pašu ievainojamību. Mums skatīties pašiem, kur mums ir vājās vietas un viņas risināt tagad. Nevis vēlāk, ka tās būs lielākas problēmas. Paldies jums par viedokļiem, paldies par šo diskusiju. Savukārt, rītraidījumā Sprieder Delfi, mēs turpināsim runāt par situāciju Ukrainā un mēs diskutēsim ar Latvijas vēstnieku Krievijā Māri Riekstiņu un Latvijas vēstnieku Ukraina Ilgvaru Kļavu. Paldies jums, kas skatījāties un uz tikšanos jau rīt.